Jēzus iesāk savu publisko darbību. Jēzus ceļā uz Hebronu. Jēzus cauri Nāceretei devās ceļā no Kafarnaumas uz Hebronu. Ceļš vijās pa brīnišķīgo Genezaretes ezera apkārtni, līdzās siltajiem Emaus avotiem. Avoti atradās Tiberiādas virzienā no Magdalumas. Kalna nogāzē, kādu ceļa stundu tuvāk nekā Tiberiāda. Līčus klāja gara, bieza zāle. Kalnu nogāzēs starp vīģu, dateļu, apelsīnu kokiem, kā putnu līzdas, bija izkaisītas mājas un teltis. Ceļa tuvumā norisinājās kāda tautas izprieca. Vīrieši un sievietes atsevišķos pulciņos sacentās savā starpā par augļiem. Zem kāda vīģes koka vīriešu vidū Jēzus redzēja Natanaēlu, sauktu par Hasedu. Brīdi, kad tas cīnoties ar juteklīgiem kārdinājumiem, vēroja sieviešu sacensības, Jēzus gāja viņam garām un brīdinoši paskatījās uz viņu. Šī skatiena caurupts Natanaēls jutās saviļņots. Viņš Jēzu nepazina un nodomāja sevī: šim cilvēkam ir caurubiešs skats. Viņš sajuta, ka svešinieks ir kaut kas pārāks par parastajiem cilvēkiem. Jēzus skatiena iespaidā viņš atguvās, uzvarēja kārdinājumu un no tā brīža palika daudz stingrāks un atturīgāks. Liekas, ka turpat vēl redzēju Neftāliju, sauktu par Bartolomeju. Arī viņu satrieca Jēzus ar savu skatienu. Ar 2 jauniem draugiem Jēzus devās tālāk uz Hebronu, taču šie 2 nepalika Jēzum uzticīgi. Atstāja viņu. Tikai pēc Jēzus augšām celšanās un parādīšanās Galilejas Tebezes kalnā viņi atkal pievienojās ticīgajiem. Betānijā Jēzus mācīja Lācara mājās. Liekas, Lācars bija gadus 8 vecāks nekā Jēzus. Viņam bija liels īpašums, daudz kalpu, daudz tīruma un dārzu. Viņa māsai Martai piederēja sava māja. Arī viņas māsa Marija dzīvoja atsevišķā mājā. Marija dzīvoja vientuļi. Magdalēna dzīvoja savā pilī Magdalā. Lācars jau sen bija pazīstams ar svēto ģimeni. Dzīvoja ļoti draudzīgi ar Mariju un Jāzepu un vienmēr tos atbalstīja. Vēlāk viņš atbalstīja materiāli visus kristicīgos. Jūdas naudas maks arī bija piepildīts ar grašiem, ko tas bija saņēmis no devīgās Lācara rokas. No Betānijas Jēzus gāja arī uz Jeruzālemes svētnīcu.